Bet skaļas gaviles arī Latvijā, Rīgā, Esplanādē atbalstītāji bija sanākuši katrs ar savu veiksmes talismanu un pārliecināti, šis ir mūsu gads. Kopā ar viņiem spēli vēroja Dāvids Fredenfelds. Skatītāji uz soliem, zālienā un pat starp parka kokiem. Atbalstītāji pārliecinoši saka, ka šis ir mūsu gads. Šis ir mūsu gads, un tāpēc arī visu te nākam turpināt. Es nosauku to par plaucamo gadu Latvijas sportā. Mentalitāte mainījusies. Mēs ticam, ka mēs varam uzvarēt. Kas mums šogad ir labāks nekā citus gadus? Oi, ne tam paprasījāt. Grūti teikt, es nezinu, kaut kāds tāds varbūt kopējais noskaņojums atmosfēru. Atbalstītāju vidū arī daudzi paši ikdienā spēlē basketbolu. Citi viņiem jautā par spēles noteikumiem. Atbalsta sauciens skan pat no lietuviešiem. Mums bija iespēja skatīties mūsu spēle pret Ameriku, bet mēs izlēmām skatīties Latvijas, jo šī spēle ir izšķirošā. Mēs palaikam braļukus, braļukus Latvijā uzvarīs. Jā, es sagatavojos ķiveres pacēdēs sportojas, skritu izlidošanas maratonos. Nu, viņi mani nes uz veiksmi, tā kā es domāju, ka šodien mūsu komandai ar viņu nesīs veiksmi. Un nāk, veiksme nāk. Pirmās divas ceturtdaļas noslēdz ar ļoti tuvu rezultātu. Acu skatieni paliek bažīgi, bet, kad spēle atsākas, skan tikai atbalsts. Es ļoti, ļoti nervozēju, kā saku, jūs arī žurnālisti turiet īkšķus par Latviju, lai uzvar. Un īkšķus tur daudzi. Spēles pēdējās minūtēs jau tiek pārunāts, kā tiks svinēta uzvara. Un dažiem jau ir biļetes uz Filipīnām, kur notiks ceturtdaļfināls. Kas uz turieni brauc? Pīri. Kārtais spēlētājs. Kad viņi biļeti nopirka? Vēl pirms spēles sanāk? Es sapratu, ka jā, ka vakardien tur visu tikai apspries. Viņi tiešām ticēja Latvijas komandai, kad viņi dosies tālāk uz Manilu. Tā kā, nu, mēs atbalstam, lai tik viņi brauc, mums brīvais laiks. Es jau gribētu braukt uz Manilu, bet man parīt pašam uz Brazīliju ir jābrauc. Tā kā, nu, ko padarīt? Tu varbūt tur labāk neteikt, no kurienes tu esi, ne? Es ar augstu paceltu galvu teikšu, no kurienes es esmu. Nu, fantastika, malāči, nu, vairāk neko nevar pateikt. Varbūt mums būs otrs bronza, būs otrā brīvdiena. Es skatos un es vienkārši, nu, tā ir bauda, tā ir bauda. Kur spēlētāji tik cītīgi meklē? Es meklēju, kur savu varētu uzlikt, tieši bez uzvārdu. Ar nu to sesto spēlētāju? Jā, sesēs, jā, tas būšu es. Jā, to es teiktu vēlos. Šī vasara ir kaut kas unikāls, kas ir noticis, un Latvija, man liekas, nekad nav bijis tik saliedēta, kā šajā vasarā ar dziesu svētkiem, hokeju un basketbolu, kad milzīgs prieks. Ko tu šokar darīsi? Nu, laikam, mums jāierauj, vai ne? Kādā šeit, ko Brazīļa darīs? Klusām paraudās. Viņi uzzinās, droši, kur Latvija atrodas beidzot. Nākamā Latvijas izlases spēle būs jau ceturtdaļfinālā trešdien. Dāvids Frenefelds, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.